pirmais brauciens, redzam, Diemet, pirmais brauciens, viņš vienkārši aizbrauc, nepagaidot, kamēr es viņu safilmēšu. Čau, Gabija, čau! Sveiki! Atrodamies atkal Siguldā, esam pabeiguši estikādu. Ir arī veikts pirmais tests. Paklausīsimies, ko domā Renārs. Ei, kas pātri, viņi vienkārši tik gludi izgāja. Vajadzīgs lielāks kikers. Un esot diezgan gludi un patīkami. Ātrums esot mega liels. Un... No, man jau paliek bail nedaudz. Šonadēļ esam Pļauniekos, Pamtrakā. Un laižam apstīties, kā tur izskatās. Muņakās, šeit ir visstrīktākie noteikumi par ķīverēm. Bez ķīveres šeit neviens nebraukās. Trīs gadu laikā, jā. Sākumā iebraucam, mums ir viena mazā virāšiņa, kam seko pumpa un garīgi galdiņš, kurš ir viegli lecams. Saistīti pāršauriem un virāži bez gala īsti. Mazās pumpiņas, kur tas izpausies. Un pāris tīkumiem un seko. Saistīti ir visvairāk pumpā, kur ir ļoti daudz opcijas, kā viņas izlikt. Jā, pamtrus nav garš, bet kā jau visas pamtrukos darīt, ir ko daudz. Skūteris daudzam šodien ir neaprakstāms. Renārs, tad pa pumpām. Nice.